Sijā Hortus Digital lepojas ar lielāko pieredzi nomātu korporatīvo IT risinājumu piegādē visā Baltijā. Mākoņu skaitļošana – tā ir inovācija, kas ļauj nepieciešamos, bet dārgos IT pakalpojumus padarīt pieejamus arī mazajiem uzņēmumiem ar 1, 3 vai 10 darbiniekiem. Tā ir alternatīva programmatūru pirkšanai. Tā ir programmatūru izīrēšana. Risinājuma originalitāti nosaka gan pašas tehnoloģijas, gan īpaši izstrādātais ieviešanas process, kas ļauj ietaupīt 70 līdz 80% izdevumu un nodrošina sistēmas uzstādīšanu 2 nedēļu laikā. Uzņēmuma profesionalitāti hostingā ir atzinis arī Microsoft. Izvēloties Hortus Digital par Microsoft Dynamics CRM mākoņu pakalpojuma izmēģinājuma versijas piegādātāju klientiem Baltijas valstīs.